Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības šai nedēļai mums ir doti no otrās vēstules korintiešiem 12. Nodaļas, kur no 1. Līdz 11. Pantam ir tā rakstīts. Pāvils raksta. Es pazīstu kādu cilvēku Kristu, kas pirms 14 gadiem tika aizrauts līdz trešajām debesīm. Vai viņš tobrīd bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina. Tāpat es zinu par šo cilvēku, vai viņš bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina, ka viņš tika aizrauts paradīzē un tur dzirdēja neizrunājamus vārdus, kurus cilvēkam nav ļauts izteikt. Ar šo cilvēku es gribu lielīties, ar sevi pašu negribu, ja nu vienīgi ar savu nespēku. Ja es lielīšos, es nebūšu nejēga, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesargos, lai šo dižo atklāsmu dēļ kāds par mani nespriež vairāk, kā tikai to, ko redz vai no manis dzird. Tādēļ, vai nepaaugstinātos, man ir dots dzelonis miesā, sātana eņģelis, tas mani sit, lai es pāru vieku nepaaugstinos. Es trīs reizes esmu piesaucis kungu, vai sātana eņģelis no manis atstājis, un kungs man sacēja, tev pietiek ar man žēlstību, jo mans spēks to pilnīgs nespēkā. Tādēļ es vislabprātāk vilīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Tādēļ labprāt esmu nespēkā, pazemojumos, trūkumā, vajāšanās un spaidos Kristus dēļ. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Iespējams, daudzi aizvadīto dziesmu svētku skatītāji manīja, cik viens no svētku zīmīgākajiem un simboliskākajiem momentiem bija tas, ka koristi, tieši koristi, pieprasīja atkārtot Raiņa rakstīto un Emīla Dārziņa komponēto dziesmu Laustās priedes. Šī dziesma, varbūt atceramies, veistī par Jūrmalas priedēm, kuras kāpās stāvēja, pēc stāvēm tās skatieniem gribēja sniegt, neslēpties tās spēja ne muguru liekt, varenas stipras priedes, kuras šķiet neizkustināmas. Un tomēr tās tika vētrā novaustas, to pēdējā vaidā vēl dvesa ilgas pēc stāves, un ik zarā pret varu šņāca nerimstošs naids, kā rakstīts. Un tomēr tas nelīdzēja nenieka, un viss viņu spēks un varenība bija vējā. Taču tad notika neparastais. Raiņa dzejovis tālāk vēstīja, ka šīs svaikās priedes pēc lauzuma par kuģiem iz ūdeņiem iznira. No šīm priedēm tapa kuģu masti. Un sākās kāds pilnīgi jauns pavērsiens ceļš pakāpe vareno priežu dzīvē, tagad pret vētru, kas tās reiz novauza, tām lepni cilvājās krūts pret vētru cīņa no jauna dūts. Kāda pilnīgi jauna apņēmība, mērtiecība parādījās to sirdī. Dzejos noslēdzās brās bangas, tu naidīgā pretvara, mēs tālvi sniegsim, kur laimība, tu vari mūs šķelt, tu vari mūs vaust, mēs tālvi sniegsim, kur sauve aust. Lai cik varenas un spēcīgas priedes stāvēja Jūrmalas kāpās, tās nespēja paveikt neko, lai piepildītu savas ilgas. Tikai tad, kad tās piedzīvoja sabrukumu, iznīcību, nāvi, pazemojumu, zemē laustas kļuva absolūti nespēcīgas, un tajā brīdī bija skaidrs, ka tās atrodās no savu ilgu piepildījuma tik tālu, cik vien tālu vien var būt, izejot cauri nāvei un beigām, no tā visa radās kas tāds, ko tās pat iedomāties nespēja. Kā bezspēcīgas priedes, kuras pat vairs pavocīties vējā nespēja, tās uzstādīja kuģos par mastiem un piepeši atklājās, ka šajā nespēkā slēpjas kāds nepazīstams spēks. Nu viņas vairs nebija vienas, katra atsevišķi, Viņas bija daļa no kaut kā lielāka,
no daudziem atsevišķi ņemtiem bezspēcīgiem elementiem, kuģa mastiem, dēļiem, burām, tapām un pat cilvēkiem, kuri taču arī ir pilnīgi bezspēcīgi vētru priekšā, šie bezspēcīgie visi kopā veidoja spēku, kas spēja šķaut viļņus, pret kuru bangām nebija varas un spēja sasniegt tāls par spīti visam. Spēks atklājas tieši nespēkā, kā reiz precīzi rakstīja apustuls Pāvils. Kāpēc koristi prasīja atkārtot tieši valstās priedes? Kaut gan šī dziesma nebūtu neietilpst klasisko atkārtojamo dziesmu skaitā, kā piemēram manai dzimtenē vai Saule pērkons Daugava vai Gaismas pils, tam bija pavisam konkrēts iemesls. Un droši vien Facebookā varat par to iemeslu kaut ko dzirdēt un paskatīties. Diriģents Māris Sirmais mēģinājumos teica, ka šī dziesma ir vienīgā, kurā mēs varam pa īstam apliecināt savu gribaspēku, kas jau drustīt robežojās ar niknumu un neatvaidību, un aicināja nodziedāt tā, vai neviens no cilvēkiem, kas to klausās, nepadomāt, nu, ko tie dziedātāji tur mūd uz tās skatuves. Viņš teica, nodziedāsim tā, vai zāli neaug. Šī dziesma bija attieksme, nostāja viedoklis, un tāpēc to pieprasīja dziedāt vēlreiz. Vai uzsvērtu, vai sadzirdētu, lai sadzirdētu tie, kam jāsadzird. Un tomēr dziesma ir bezspēcīga. Tā simbolizē nevis varu, nevis spēku, nevis pozīciju, bet spēku nespēkā. Laustās priedes ir vēsts par spēku nespēkā. Tā ir vēsts, ka patiesais un ilgtspējīgais spēks rodas bezspēcības pieredzē. Tas atklājas tad, kad ego savūst, piedzīvo nāvi, iziet cauri sevis zaudējumam. Tad tas, kas iepriekš bija tikai kā neīstenojams ambīcijas, kā priedēm, kuras tikai skatieniem varēja tālu sniegt, tas piepeši kļūst par realizējamu mērķi. Šī transformējošā pieredze, kuras Raiņa Dzejolī piedzīvo priedes, arī līdzinās tām pieredzēm, kuras mēs lasām jaunajā derībā, ir tīpaši pie apustuļiem Pāvila un Pētera. Vienu tādu mēs dzirdējām šodien, kur apustuls Pāvils stāstīja par sevi. Un tas ir ļoti interesanti, ka apustuļi gan Pāvils, gan Pēters nepatur šīs pieredzes noslēpumā. Viņi nekaunās stāstīt par dziļi personiskām, garīgām pieredzēm, kas daļai cilvēku noteikti izraisa smīnu vai neticību. Patiesībā, kad apustuls Pāvils te raksta, ka viņš tika aizrauts līdz trešajām debesīm, ka viņš tika aizrauts paradīzē, dzirdēja neizrunājamas vārdus, tad mūsdienu uztverē un valodā to pārtulkojot, Pāvils šeit stāsta par izmainītu apziņu, ko piedzīvojis. Pie tam arī apustuļu darba grāmata šo sauc vārdā, šo pieredzi viņa sauc par ekstāzes, ekstasis, ekstāzi. Latviski tas tiek iztulkots ar tādu mazliet mazāk saprotamu jēdzienu kā garā aizgrābts. Un tas attiecināts tiek uz Pēteri, kad viņš redzēja debesis atveramies un šādā stāvoklī apustuls Pēters nonāk nereiz vien. Par šādu pieredzi vēstīja ar evaņģēliju, kad tie stāsta par Jēzu. Un viens jaunās derības pētnieks, James Duns, raksta, ka šī jaunā derība aprakstītā gara aizgrābtība ekstāze ir tāds neparasts apziņas stāvoklis, kurā cilvēks tik dziļi vai nu iegrimst apziņā, vai nonāk tik lielā koncentrēšanās jeb fokusēšanās stāvoklī, tik ļoti kaut kam pievēršās, ka viņa individualitāte, viņa ego aizmirstās, viss izplēn, viss kļūst nesvarīgs, tā ikdienas realitāte.
Nedrīkst arī piemirst, ka tieši šādas pieredzes dēļ Pāvils pilnībā maina savu dzīvi. Šādā vīzijā, šādā apziņā redzējis Jēzu pie Damaskas. Pie tam interesanti, ka Pāvils nebūtu nesaka, ka šādas pieredzes ir kaut kas tāds ekstraordinārs, kaut kas īpašs. Viņš to aprakst kā tādu visnotaļ normālu parādību. Jaunā derība par šīm pieredzēm runā tādā pozitīvā, akceptējumā veidā, nu tā, kā tā notiek un tā daudziem notiek, nu arī ar Pēteru un Pāvilu. Bet varbūt šādā gara aizgrābtības tuvumā nonāk arī cilvēki, kuri kopā dzied. Jo arī to nevar bez īpašas koncentrēšanās, bez visa cita aizmiršanas, bez atrašanās zināmā meditatīvā stāvoklī, jo pat sīka doma, kurai tu pieķeries dziedāšanas laikā, var te visist no vērības un fokusēšanās iepretī savai balsī, iepretī diriģentam, iepretī tam, kas vada un ar vieglām rokas kustībām rada to, ko klausoties cilvēkiem atverās dvēseles dziļāki avoti. Ja tā, tad arī mums šīs pieredzes nebūtu nav daudziem svešas. Un nav brīnums, ka cilvēki ar tām lielās, līdzdautās sociālajos tīklos, vēl veselu nedēļu pēc tam nemitās par tām runāt. Ir tīpaši sastopoties ar cilvēkiem, kuri piedzīvojuši ko līdzīgi. Arī apustuļu šīs pieredzes vērtēja tik augst, ka Pāvils rakstīja lūk ar šo, es gribu lielīties, ar sevi pašu negribu, ja nu vienīgi ar savu nespēku. Jā, paliek vēl tikai nespēks. Kā tāds daudz tūkstošu koristu nespēks, kas neko nevar izdarīt ārēji, jo beigās viņa visa nekustīgi stāv un tikai plāt mutis. Taču atšķirībā no dažiem citiem, kas arī tā dara, viņi ar šo nespēku izraisa iekšējas pārmaiņas sevī un citos. Spēks, kas rodas nekustībā stāvot, nevis efektīvā rosībā, bet nekustīgumā. Un arī varbūt pat daudz vairāk nevis troksnī, bet klusumā. Kādā ļoti neparastā grāmatā Klusums trokšņu laikmetā, tās autors Ervings Kage raksta, ka tieši mūzikā skaņas prombūtne ir dabiska. Viņš raksta, ir īsts piedzīvojums klausīties komponistā Ludvikā van Beethovenā, taču tieši cezūrai pauzējums starp notīm Klusumam starp instrumentu radītajām skaņām es dodu priekšroku. Tas mani atmodina. Un tam var piekrist. Tieši šo īpašo sajūtu, elpu aizraujošo klusumu, kad vēl neviens steidzīgais nav sācis aplaudēt, rada šīs pauzes. Kā raksta Ervings, koncertā, kad muzika beigusies un brīdi ir kluss, pirms sākas aplausi, arī ir sajūta, ka smadzenēs mainās ātrums. Smadzenes uzmirdz, nevis troksnī un skaņās, bet šajos klusuma brīžos. Klusums vienmēr iemieso sevī pauzi. Garvaikošanos, neko nedarīšanu, nespēku. Kurā Dieva spēks, varens atklājas. Mūsu grūtības paļauties un ticēt arī rada trokšņa laikmetu, kurā vislielākās bailes ir, ka tu pavaidīsi garām īsto brīdi, izkritīsi no aprits, cita vaizies garām, bailes, ka tu neiekļausies, un tāpēc tu nedrīksti atļauties atslāpt, apstāties, bet gan efektīvs un aizņemts doties uz priekšu. Neapjausdams, ka varbūt jau sen esi apmaldījies kā mežā, un jau kuro reizi nonāca vienā un tā pašā vietā, jo vienkārši jau sen ej pa riņķi. Jo bieži vien mūsu jēga ir būt vienkārši aizņemtiem un efektīviem. Un tad mēs skatāmies uz tādiem cilvēkiem un sakam, lūk, kāds cienījams un labs cilvēks. Nespēks, klusums, garvaikošanās, bezpalīdzība, mūsdienās ir greznība, tāds luksus. Tā raksta šīs grāmatas autors. Nu, viņš gan runā tikai par klusumu, jāpiebilst.
Bet, ja tā padomā, tā tiešām arī ir, ka klusums ir tāda eksistence, kas nav pieejama visiem. Vai arī varbūt ir pieejama, bet ne visi to vēlas, jo tā šķiet tik ekskluzīva eksistences forma, ka vairums nemaz necenšās to nec piedzīvot, nec sasniegt. Jo vai tu spētu attālināties no ikdienas trokšņa, nesakot ziņām, nepārbaudīt savā taurunī ziņu portālu, kaut gan tu labi zini, ka tajā nekas nav mainījies, nepārbaudīt tik pēc 5 minūtēm e-pasts un arī neatbildēt vienmēr, kad zvana, tev ir ar kaut ko jāatšķirās no vairākuma. Lai atstātu citu ziņā kolēģu gaidas, kādas saistības, arī visnotaļ tuvas cilvēkus, kuri tev ir mazāk svarīgi. Un tad es domāju, ka varbūt tieši šī atvērtība klusumam, nespēkam, bezpalīdzībai, šī atvērtība nekustīgumam arī rada cilvēku kopienu, kura spējas vadīt un pārvaldīt šo pasauli daudz labāk nekā daudz cits kopienas, jo būs tuvāk tam garam, tiem uzdevumiem, tiem mērķiem, kurus Dievs šajā pasaulē ir ielicis. Varbūt atvērtība dziedāšanai, meditācijai, klusumam, nespēkam un pauzēm ir kaut kas daudz vairāk nekā tikai vienkārši brīvā laika nodarbe vai kāda garīga praksa, ar kuras palīdzību atslāpt no ikdienas tvērienu. Varbūt te top kas lielāks. Varbūt caur to veidojas kāda nākotnes kopiena. Kaut kas svarīgs. Ka tas mūs veido par kaut ko, ko mēs pat vēl neapzinamies. Varbūt tā ir kā tāda skola, kurā mūs vecāki nosūtījuši, bet mēs vēl nemaz līdz galam neapzināmies, kur tā mūs aizvedīs, un mēs nemaz nezinām, cik atšķirīga patiesībā šī skola ir no visām citām skolām. Jo esam tikai šīs skolas sākumā. Atvērtība nespēkam, klusumam, nekustīgumam, bezpalīdzīgumam. Pie tam klusuma veidotā cilvēka kopiena neizceļ nekādas ārējas atšķirības. Jo redziet, ja tu esi gatavs šim nespēkam atvērties, nevis sēdēt pie veikala ar 2 litreni rokās, vai nepārtraukt pelnīt naudu, investējot vai strādājot, kas iepratī klusuma greznībai būtībā ir viens un tas pats, tu esi akceptēts kopienā, kurā nekam citam vairs nav nozīmes. Šajā nedēļā kādā savā ierakstā Facebookā es minēju, ka dziesmu svētkos cilvēki piedzīvo ko sakramentālu, ko dievišķu. Bet tikai šorīt rakstot šīs rindas, es sapratu, ko es ar to domāju. Agrāk es vienmēr iesveicu mācībā teicu, ka svētais vakarēdiens ir varbūt vienīgā kopība, kura spēj ietvert sevī katru, kurš šajā kopībā grib būt klāt. Ka tā relativizē absolūti jebkādas mūsu atšķirības. Izglītībā, uzskatos, pieredzēs, prasmēs, sociālajos stāvokļos, statusos, izcelsmēs. Un tā patiešām ir tādā dziļākā nozīmē absolūti bezšķiru kopība, ko mēs piedzīvojam šajā mīlestā, kurā pilnīgi viss ir atstāts aiz muguras. Mēs tur esam bez tā. Kad esam, tad esam. Taču tagad es zinu, ka šī kopība nav palikusi tikai baznīcas sienās, bet tā ir izplatījusies un izaugusi no tām laukā, devusies plašajā pasaulē un ir piedzīvojama arī citur, pie tam daudz pārākā pakāpē nekā tās sākumā. Mūsu kultūras telpā tie patiešām ir pagājušās nedēļas svētki, kuru vidu esot, tu piedzīvo ko ļoti līdzīgu. Tu sev nepazaudē, bet tas, kas tev atšķir no citiem, vairs nav tik būtisks. Un tajā pat laikā tas, kas tu esi, tava individuālā kompetence iegūst kādu jaunu dimensiju. Tas, ka es, piemēram, mācītājs, sāk nozīmēt kaut ko vairāk un tajā pat laikā daudz mazāk. Un es neesmu droši, vai jūs saprotat, ko es saku. Kaut gan vakarēdienā ir līdzīgi. Es personiski tajā sāku nozīmēt ko vairāk un tajā pašā laikā kļūstu visnenozīmīgākais. Un man pēc iespējas ir jāpiet malā, jo tas vairs nav stāsts par mani. Klusums un nespēks
atver paradoksālas pieredzes, kas tiešām vairs nav tik vienkārši vārdos izsakāms un izmērams, neizrunājams lietas. Ar šo nespēku Pāvils arī grib lielīties. Tas gan skan neparasti. Jo kurš gan gribētu izcelt savu nespēku, bezpalīdzību, neziņu, mēs taču gribam lepoties ar pavisam ko citu. Ja kādam nav spēka, ja kādam nav padoma, ja kāds kaut ko nevar, nu vai tad tāds liksi ziņu iekšā Facebookā, lai visiem to pavēstītu? Nu varbūt tikai vai lūgt citiem padomu, palīdzību, taču ne jau lepojoties, taču ne jau vēloties izcelt savu zaudējumu, padošanos, kritienu, kļūdu. Zīmīgi, ka arī mūsu ticības apliecības cenšas nespēku neizcelt. Lai arī apustuls Pāvils savās vēstulēs šad un tad runā par Dieva nespēku, mūsu ticības apliecībās no šīs tēmas izvairās un labprātāk piemin Dieva spēku un varenību, un neprastā kārtā tieši tā nu ir kļuvusi gandrīz vai par vienīgo galveno Dieva īpašību, aiz kuras kārtojas viss pārējās. Dievs ir visvarens, sauc visu laikmetu kristiešu. Taču šodien mēs labi zinām, ka tieši šī Dieva īpašība ir vispārprotamākā un visdiskutablākā. Ja jau Dievs ir visvarens, kāpēc viņš neiejaucas, vai viņš negrib, bet varbūt nevar, tad kāds viņš īsti ir? Visvarens vai nespēcīgs? Apustulim Pāvilam bija skaidrs, Dieva nespēks ir viņa spēks. Dieva bezpalīdzība daudz svarīgāk nekā viņa visvarenība. Dievs ir visvarens nevis cilvēciskā spēkā, bet gan mīlestībā. Tas ir skaidrs arī daudziem šodienas garīgiem meklētājiem. Piemēram, ja atceraties, ja esat lasījuši grāmatu Būda, tad tur ciešanu pēdas naglu rētas nes nevis Jēzus, bet gan Dievs, kurš attēlots kā resnā melnā mamma, kura sevi ļauj saukt arī par tēvu, un grāmatā rūpējās par tik ikdienišķām lietām, kā ēšana, dzeršana, patvērums, un šis tēls grāmatā ir tās mīlestības, tās Dieva žēlsirdības tēls. Interesanti, ka ebreju valodā vārds žēlsirdība ir ar to pašu sakni, kā vārds mātes klēpes, un arī ar to pašu sakni, kā vārda līdzjūtība un līdzcietība. Un šīs grāmatas autoram ir ģeniāla doma, ka ne tikai Jēzus, kā Dieva dēls, ir cietis pie krusta, arī Dievas tēvs kopā ar viņu ir izdzīvojis nāves šausmas un nāves bezdibeni. Visspēcīgais Dievs ir ievainojams, un visspēcīgā nespēkā, jeb nespēcīgā mīlestības visspēcībā viņš dzīvo. Tāpēc arī Dievs, ja izsakojam līdzi, tik skaidri distancējas no varas pielietošanas, un jaunā derība to parāda jo īpaši, un arī neiejaucas cilvēks vēsturē. Viņam jau nevajag nekur iejaukties. Viņam jau nevajag no malas nākt un kaut kur iejaukties, jo viņš jau ir viss visā. Visās lietās. Viņš ir visa, ko mēs redzam, neredzamā daļa. Visa un katra apsvēptā jēga dzīvības spēks. Krustā sistā Dieva tēls, tāpēc ir milzīgs iedrošinājums mūsu ticībai, mūsu izpratnē par Dievu. Par Dievu, kurš stāv nevis spēcīgo un vareno pusē, bet kurš pārstāv pēc savas būtības jau to pretējo pusi. Un tas ir tas sarkanais signāls visam un visiem, kuri kļūst pārāk spēcīgi, pārāk ietekmīgi un pārāk vareni. Jo par tādiem kļūstot, ja vien tu nepaviec ar savu sirdi nespēkā, tu nemanot sāc peldēt prom no sava būtības avota. Tā tas ir. Kristus
Šī cietēja kalpa tēls vēstīja par to dziļo cieņu, ko pelnījuši tie, kas ir nekustīgi. Par dziļo cieņu, ko pelnījuši tie, kas nav to nopelnījuši ar saviem sasniegumiem, rosību, efektivitāti vai vienkārši laimīgu nejaušību nokļūt pie sievas īstajā brīdī. Par dziļo cieņu un arī atbildību un izaicinājumu. Stāvēt kopā ar tiem, kas cieš, nevis bēgt no krustā piesestā, kā to darīja pat vairums Jēzus mācekļu. Palikt šajā nespēkā, palikt kopā ar šo nespēcību un piedzīvot, ka tieši caur to plūst vislielākais spēks. Laustās priedes nekad nepaliek nolaustas. Tās iznirst par kuģiem jūrā, un tad vairs vētras un bangas tām nav par šķērsli. Un zīmīgi, tās bangas jau netiek uzvarētas. Tā jūra jau netiek padarīta mierīga kā spogulis. Nē, tās bangas vienkārši aizšauc garām, it kā tās nebūtu. Tās netiek iznīdētas, tās nāk un iet. Tādā ziņā kuģis ir nespēcīgs pret tām, bet tās nespēj kuģi novirzīt no tā mērķa, kur savu valst. Varbūt īstā vieta priedēm ir tajos mastos. Pretī tāvēm, kur savu valst. Vai tā varētu būt saula, kas grib uzaust arī mūsu dzīvēs? Varbūt arī mēs esam šādas priedes. Āmen.